Apis sadarbībā ar Latvijas mobilo telefonu. Esiet sveicināti! Raidījums olimpiāde.lv. Pirms sākam vēlos novēlēt izturību tiem, kuriem tā būs nepieciešama skolas solā vai augstskolu lekcijās līdz pat Ziemassvētkiem. Šodien raidījumā. Tā tas tagad būs. Pludmales volejbols ziemā. Mazāks un ātrāks. Latvijas kaus hokejā. Daisadošana olimpiskajās spēlēs. Pavērojot šī gada Rīgas kausa dalībnieks, es uzreiz sapratu, ka šajā turnīrā būšu pirmajā vietā. Tas, ka no otra gala, tas jau vairs nav būtiski. Bet tagad apsēdies ārtāk, paslēp pulti un gatavojamies iemetienam. Iemetienā mūsu ir Miguldens Cipulis Ņižvīs. Iguldens cīnījās centra pozīcijā. Aizsardzībā mūsu ir Sroklins un Krišānis Rēdliks. Uzbrukumā ir komanda, mainieku vienība. Metiens pa vārtiem garām, bet izspēlēts bija labi. Un vēl viens metiens cīņa vārt priekšā par ripu. Tur spēlētāji tikmēr bakstās tagad jau ir pasitiem Višņevskis un šķiet, ka Krišāns Rēdliks. Mūsu ir labā pretuzbrukumā. Neizdodas metiens. Nu, pareizāk neļauj izdarīt pilnvērtīgu metienu mūsu hokejistam. Kāpēc? Viens pret vienu izgājiens. Garām neizdevās antipāram trāpīt. Iespēle Hosam, un Hosas starp kaisargiem paspēja ieraidīt, tā ka nekādu kuriozu te nav. Te ir Hosas ātrās rokas, nevis kaut kāds kuriozs. Kuriozu te nav. Jau 11. Gadu galda hokeja entuziasti Latvijas galvaspilsētā rīko Rīgas kausu, kas izpelnījies lielākā un populārākā šī sporta veida turnīru valstī. Šogad Rīgas kultūra vidusskolas sporta zāles telpa piepildīja hokeja miniatūras pārstāvi kopumā no 8 valstīm. Šoreiz 130 dalībnieku, to vidū pasaules klases spēlētāji. It's nice that this is a game. Ir patīkami, kad saņem ripu, nesteidzoties ir laiks padomāt, jo pretinieks tevi nevar aizsniegt. Mans trumps ir kreisais uzbrucējs, ar to arī gūstu visvairāk vārdus. Tu attīsti savu ātrāk, reakciju, ka tu vari kontrolēt visu, kas notiek. Vēl ir plus, tu domā daudz loģiski, un tas tev palīdz arī ikdienas dzīvē. Tie tādi lielākie plusi, ko es uzskatu. Mīnusi. Ļoti grūti nostājot visdien kājās, tas tāds pats lielākais mīnus. Savainot nevar sevi tā īpaši, kaut gan arī ir īpaši. Ir izņēmumi, ka dažkārt… Ir bieži gadījumi? Ir bieži gadījumi, jā, ka rokas tur asiņo dažkārt jau pārāk spēcīgi uzsit vai kā. Vai arī galds ir mazliet saplēsts un aizcer tur aiz malas kaut kā tā. Jā. Tā ka kaujās savā starpā nav bijis? Nē, ka kaujās nav bijis tā vēl. Interesanti, ka pirms katras spēles, gaidot starta signālu, visi spēlētāji uz sekundi sastingst, un tam skanot, visi sāk rosīties kā skudras. Daži ar plikām kājām, cits ar savu ķeblīti, bet mērķis visiem viens – uzvarēt. Vai ar īpašām kombinācijām, vai ar atstrādātiem un precīziem metieniem, tas jau ir katra paša ziņā. Skatās to plikām kājām spēlēju, tas ir tāds paradums? Karsts ir apavēs, čībiņas nav līdz. Var redzēt, ka čībiņas spēlē. Teiksim tā, katram cilvēkam ir kaut kas, kas viņam ir. Tad viena no lietām, kas man, tas ir galda hokejs. Saki, ir kaut kādi rituāli pirms sacensībām, ko tu ievēro? Pēdējās sacensības es nesāju cepuru šo te. Man daudz ārzemnieki, kad bija pasaules čempionātā, mēs spēlējam un tieši ar šo cepuru es spēlēju. Un tagad daudz dēļ tās tikai man atpazīst. Vau ir tas, kad pieeja pie galda, paņem to mazo ripiņu, iemet un sāc spēlēt. Un tajā brīdī tieši rodās iekšēji. Tas ir azartiskiem cilvēkiem iekšēji jūta, tāds sajūta, tas baigais azarts. Tiešām reizēm kaut vai meitenes vai veci onkuļi viņi pienāk. Tik kā tur kas tā pa spēlīt, sāk spēlēt, beigās iekars, sviedri līst un tek un viss notiek. Pēc reģistrācijas galda hokejisti tika sadalīti vairākās grupās, attiecīgi katrai apakšgrupai sava galda rinda. Sacensībās startēja gan jaunieši, kas knapi redz pāri bortam, gan arī tādi, kas šo spēli atceras ar skārģu hokejistiem un lampiņu virs vārtiem. Man ļoti patika turnīrs. Es no Ventspilī, no Latvijā. Spēlēju tikai pirmie gads. Man ļoti patika. Mani maz bērni arī spēlē, no šodien nav, tāpēc, ka slimo. Jā, un mans vīrs arī spēlē. Visi ģimeni? Jā. Grūta konkurenta ar jauniešiem? Jā, ļoti grūta konkurencija, ļoti grūta. Man ir jau trīs bali jau ir, jā. Kāda gāja spēlē? Normāli.
Zaudēju, ne? Jā. Jā, šitien te bija viens salots, ir citi. Jā. Jā. Tāpēc arī zaudēju? Jā, būt iesiet divas kombens. Katra spēle ilga 5 minūtes un pēc apakšgrupas spēlēm tika izsijāti labākie, no kuriem noskaidrojās Rīgas kausa ieguvējs. Un tā par 2009. Gada uzvarētāju kļuva Edgars Caits, kurš jau sacensību sākumā redzēja sevi uz goda piedestāla. Tie visaugstākie mērķi. Kā izstās, ir reāli iespējams to izdarīt? Nu jā, es šodien esmu izsēts otrais, viens cilvēks ir augstāk, tad man izsēts, domāju, ka jā, ideāli. Pārējos rezultātus, kā arī citas ar galda hokeju saistītas lietas, atradīs mājaslapā galdahokejs.lv.